Atlikuši vien daži simti kilometru un uzdevums būs izpildīts. Noslēgumam tojas 6 ugunsdzēsēju ekspedīcija gar Latvijas robežu ar pašu atjaunotajiem auto. Brauciens ir dāvana Latvijai 100. Jubilējā. Un plašāk Judīte Čunka. Grambas, slīkšņas, grūti izbraucami zemes un meža ceļi. Ekspedīcija virzās maksimāli tuvu robežai, cenšoties izbraukt visu Latvijas kontūru. Vīri apņēmās nedēļas laikā nobraukt vairāk nekā 2000 kilometru. Pārvācam pārpildījumu. Tā arī tālāk dragāja. Mani pienākumi ir sekot līdzi navigatoram, kartē, un lai braukt par pareizo ceļu. Kartē ir brīžiem, ka ceļu nav, bet navigators mūsu vērt par tiem ceļiem. Un ir tā, ka aizbrauc, iebraucam, kur ceļa nav. Tad griežamies atkārt un meklējām apbraucamos ceļus. Ceļā viņi ir jau 6. Dienu. Vīri atzīst, ka jūtams nogurums. Katru dienu mašīnā pavadīts 10 līdz 12 stundas, nobraucot vidēji 300 km dienā. Aiz muguras Igaunijas, Krievijas, Baltkrievijas un Lietuvas pierobeža. Ekspedīcijas dalībnieki apmeklējuši visus 4 valsts galējos geogrāfiskos punktus. Apkārt maz apdzīvotas vietas, kuras biežāk satikt tie bija robežsargi. Kaut kur brīžiem tā kā seriāls sajūta, kaut kādas tur tās pamestas mājas un tā tālāk. Un tajā pašā laikā tas bijās ar kādiem spēcīgiem zemniekiem, kas diezgan nopietni tur strādā. Bet jebkurā gadījumā, kas bija visas robežas garumā, ko mēs redzējām līdz šim, kad ļoti intensīvi tiek lauksaimniecības zemes apaugušās, attīrītas no krūmiem. Diemžēl apskatīt visu apkārtni es nevar, man ir jāstori. Protams, ka no paša rīta, kad izbraucam, var redzēt stirnas, visādi plesēja lido. Šodien mēs pat, man liekas, ka vilku redzējam. Arī Oāza automašīnas sākušas sagurt. Šodien atgadījusies nopietnākā ķibele. Nācās meklēt autoservisu, lai nomainītu salausto amortizatoru. Ceļā mašīnas labojuši pašu spēkiem vai palīdzīgu roku snieguši kolēģi no tuvākiem valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas posteņiem. Uz tur bija salausta, bija metināta, diemžēl no rūpnīcas jau tāda izlaista, nepareizi uztaisīta, bet tādas problēmas, kura mūs varēja apstādināt, pagaidām nebija. 100 gadi valstī tas ir maz. Nav obligāti vajadzīgi lieli un skaļi pasākumi. Katrs var izdarīt kaut ko tādu, kas būtu sveiciens gan valstī, gan dāvana pašiem, saka ekspedīcijas dalībnieki. Saka, Latvija ļoti skaista zeme, vai ne? Un tā, kaut vai... Es pat iesaku ieteikt visiem, ja ne visu kontūru, kaut kādu daļu pabraukt un paskatīties. Ļoti skaistas vietas, meži, sili. Ir baigi labi. Ainova. Mēs te bieži vienzin, kā tagad domājam, ka jābrauc kaut kur ārzemes skatīties, bet es jau savu zemi neesam līdz galam izskatījuši. Šodien ekspedīcija sasniedza Liepāju, pēdējo pieturu vietu pirms rītdienas finiša Rīgā. Judīte Čunka, Ainis Skupčs, Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.